Čau, draugi! Es jums šodien pastāstīšu par Stonix, kā saslēgt bāzi roveru caur radio. Pirmais, kas jums ir nepieciešams, ir pārbaudīt, kāds ir jūsu radio modems. Ja jums ir līdz 0,5 vatiem, tad jums nekāda saskaņošana radio sakariem nav nepieciešama, bet ja jums ir virs 0,5 vati, tad jums ir nepieciešams saskaņot ar radio sakariem. Tad nākošais, kas nepieciešams, jums ir uzstādīt bāzes staciju. Lūk, šādu te uz 3-kāju statīvu ar trēģeri, bāzes staciju un, protams, radio antenu. Radio antenas ir dažādas. Lūk, šāda 10 cm antena un šāda te 30 cm antena. Atšķirība ir tāda, vienkārši attāluma ziņā, raidīšanas spējas ar šo mazāko. Jūs nevarēsiet tik tālu raidīt radio signālu kā ar 30 cm antenu. Tad, kad bāzes stacija ir uzstādīta, nākošais varam vaļā Cubase. Viņš man bāzes stacija ir atradis. Tad varam savienoties. Kad esat savienojies ar iekārtu, nākošais, kas mums ir nepieciešams, ir piemērīt koordinātu bāzes stacijai. Bet, ja jums jau ir izveidots punkts, jau ar zināmu koordināti, tad tas nav nepieciešams. Tad vienkārši, kad izvēlās koordinātu pie bāzes stacijas palaišanas, tad izvēlamies to, uz kuras jūs esat uzlidis bāzes staciju. Ja ir zinām koordināti, viņai ir nepieciešams, lai viņai klāt ir VGS koordināti. Jo, ja jūs ievadat manuāli roku koordināti, tad var gadīties, ka jums nebūs klāt VGS koordināti, tad ir nepieciešams konvertēt. To var arī izdarīt. Es varu parādīt, tas ir zem tūliem, un šeit ir koordinēta konvertori. Un šeit jūs varat izvēlēties no jūsu bibliotekas kādu koordināti. Un tad šeit ir rakstīts no lokālās koordinātu sistēmas uz VGS 84. Un tad spiežot kalkulēt, jums lūk, viņš aprēķina VGS koordinātu, un tad viņš izveido jaunu punktu. Un tad tieši tad, kad izvēlamies kādu koordinātu bāzes stacijai, tad izvēlamies šo punktu. Tad nākošais, ja nav zinām koordināti, tad mums ir jāpieslēdzās pie Latvijas tīkla. Jāizvēlās, protams, roveri režīms, tad phone network vai internal network, atšķirībā no kurienes jūs ņemsiet internetu, vai no kontrolieru vai no galvas. Es esmu iekštelpās, es to nevaru izdarīt, bet es jau biju veicis mērījumus ārā, tepatām ofisā. Tad arī bija piemērījis bāzes koordināti, es izvēlēšu šajā gadījumā to. Jūs vēlaties uzmērīt, tad ejam mērīšanas logā, piemēram, koordināti. Un nākošais, ko daram, ejam atpakaļ uz device, working mode, izvēlamies bāzes režīmu. Lūk, atverās loks, un šeit mēs varam redzēt input base koordinātes, tas ir ievadam bāzes koordinātes. Un šeit prasa divas lietas, ievadīt bāzes koordinātes. Šeit var izvēlēties no kāda zināma punkta. Es izvēlēšos to, kur es biju piemērījis. Okay. Šeit arī varu pārslēgt no lokālām koordinātēm uz VGS, pastīties, vai tiešām jums ir koordināti ar VGS arī, un vai arī ir lokālā koordināta. Tā kā tas man ir viss. Okay. Nākošais ir jāievada antenas augstums. Antenas augstumu mēs izvēlamies tādu pašu, kā mēs izvēlamies pie piemērīšanas. Ja jūs vienkārši uzstādāt bāzes staciju, tad mēs izvēlamies 0. Jums nav nepieciešams zināt bāzes augstumu. Bet, ja jums jau ir zinām koordināte, jums ir jāizmēra augstums tieši tāpat, kā kad to dara ar tahimetru. Lai izmērītu augstumu, ir divi varianti. Pirmais, mēs varam lūk šeit pret šo te atzīmi izmērīt augstumu, kas ir pret fāzes centru.
Vai vēl viens variants, lūk, pieliekam šādu te klāt šādu plati, pret kuru mēs mēram augstumu. Tādi ir 2 varianti. Un attiecīgi, kad mēs vadam augstumu iekšā šeit zem mērīšanas tipa, mēs varam izvēlēties vai nu pret šo fāzes centru augstums, vai šeit ir pret altimetrijas plati. Tas būtu šī te plate. Šajā gadījumā, ja man ir vienkārši 0, mēs izvēlamies vertikālais augstums. Spiežam OK. Tālāk šeit ir informācija, kādu mēs varam pamainīt, iestatījumi, kādu mēs varam pamainīt par bāzes staciju. Leņķis, kādā bāzes stacija uztver satelītus, tad arī varam bāzes nosaukumu ievadīt. Un tad nākošais, ka mēs patinam uz leju, ir savienošanās veids. Lūk, šeit mēs tad izvēlamies to savienošanās veidu radio, internal radio viņš saucās šeit. Tad, kad mēs izvēlamies internal radio, spiežam uz internal radio un mums atverās iestatījuma bāzes par radio. Tad šeit mēs redzam kanālu, frekvenci, protokolu un jaudu. Jauda parādās tieši uz šīm te S980 vai S980A GNSS galvām. Viņam ir iespēja mainīt jaudu. Attiecīgi, ja būs high, tad bāze raidīs līdz pat 15 km. Ja būs low, tad būs līdz 5 km. Un tādā veidā, ja jums nepieciešams, ja jūs zināt, ka jums vajag tālāk iet, tad jūs varat vienkārši izvēlēties high, tā kā augstu to jaudu, un varat mērīt tālāk pa 5 km. Izvēlēties to kanālu un frekvenci, ar kuru jūs saskaņojat ar radiosakariem. Ja jums nav nekas jāskaņo, jums tikai ir 0,5 vata radio, tad izvēlēties attiecīgi tādu frekvenci, kurā jūs strādāsiet. Tad, kad jūs izvēlaties šeit frekvenci un izvēlaties frekvenci, kādu jūs reģistrējat ar radiosakariem, noteikti pārbaudiet, kādu frekvenci var izmantot jūsu antenu, ko jūs izmantojat arī uz GNSS galvu. Lūk, šādajā. Jūs šeit varat zemāk redzēt, kādas frekvences ir šajā antenē. Teiksim, piemēram, no 430 līdz 450 MHz. Un tad attiecīgi tā izvēlaties gan, kad jūs saskaņojat ar radiosakariem, un arī šeit iestatījumos. Kāds ir attiecīgi ierakstīts pēc ražotāja tehniskajā specifikācijā, tādu izvēlamies protokolu. Tātad, kad viss tas ir ielikts, spiežam OK. Nākošais mēs patinam uz leju, mums parādās satelīta sistēmas. Šeit ir tieši 7 satelīta sistēmas. Mums ir jāizvēlās pirmās 4, kas ir GPS, GLONASS, Beidou un Galileo. Tad pārējās 3 satelīta sistēmas mēs neizmantojam Latvijā, bet izvēlamies tikai pirmās 4. Tad, kad tas viss ir iestatīts, spiežam start. Lūk, tiek palaista bāze. Bāzes stacija ir palaista. Nākošais, ko mēs darām, atvienojamies no bāzes stacijas. Un nākošais, ko darām, ir slēdzam iekšā savu roveru. Kas būtu obligāti jāatcerās, ja mēs izmantojam mūsu GNSS roveru ar radio, tad ir nepieciešams obligāti ieskrūvēt antenu. Jo, ja jūs neieskrūvēsiet un strādāsiet ar radio, tas var radīt bojājums jūsu GNSS galvai. Tāpēc obligāti vienmēr jāatcerās ir ieskrūvēt antenu. Antenu mēs skrūvējam šeit, radio antenas portā. Slēdzam iekšā, spiežam atkal meklēt. Tad, lūk, atradā manu roveru. Lūk, es esmu savienojis savu roveru. Ko mums vajag izdarīt? Aiziet uz
atpakaļ uz device, tad working mode un rover. Un zem rover, ja jums jau pārējais viss bija iestatīts, tad, kas jums ir tikai vajadzīgs izdarīt pie savienošanās, pie komunikācijas veida, jums ir jāizvēlās internal radio. Kā arī, kas jums jāatcerās, radio iestatījuma roveram ir jābūt tieši tādiem pašiem kā bāzes stacijai, kā jūs iestatījāt. Ja jums būs kaut kas atšķirīgs, jums, diemžēl, neies. Tāpēc jāpārbauda, vai ir iestatījumi vienādi. Kad tas viss ir iestatīts, tad spiežam vienkārši apply. Okay. Un tagad tiek izvēlēts jūsu Genesis roveram radio režīms. Tas ir nepieciešams mērīt, kur ir koordināšu un augstuma nobīde no Latpus tīkla. Tad jūs varat izmantot šādu veidu risinājumu, saslēgt caur radio, strādāt attiecīgi ar tādu nobīdi, kāda ir konkrētajā vietā. Tas būtu arī viss par radio, kā saslēgt visu. Un, kā vienmēr, komentējiet, subscribe, like, share. Paldies par uzmanību. Atā!